redzēt. Tātad Lūka evaņģēlija 6 no 20. panta. Tad viņš pacēla savus acis uz saviem mācekļiem, sacīja: svētīgi jūs, nabagi, jo jums pieder Dieva valstī. Parasti cilvēki mūsdienās no nabadzības izvairās, kā no uguns. Uzreiz iet 3 darbvietās iestājās un strādā. Ja, kā tikai nebūtu nabadzība, cilvēki savaidīti, ka nabadzība tas ir ļaunums. Vispār, man nebija plānots, bet labi. Ja reiz mēs par nabadzību, laikam pa tiem punktiem vai bišķi tādas pieturzīmes uztaisīt, pieturvietas. Ja runa ir par nabadzību, tad ir ļoti interesants fakts par nabadzību, lai mums nebūtu bailes un kaut kāda nomākošā sajūta neatnāk. Tad par nabadzību ir tāds skatījums tā laika ticīgiem, tā kā jūs zināt, es mēģinu balstīties maksimāli uz tēviem, jo pravieši tie arī ir tēvi statusā, vecās derības pravieši, ja, un jaunās derības statusā Pāvils un Pēters tie arī bija tēvi statusā, un mums tiek mācīts, ka mums no viņiem jāmaņem piemērs, līdz ar to, kā viņi skatījās uz šīm lietām, tas, ko Jēzus runāja, būs ļoti interesanti skatāmies. Tātad nabadzība. Kas tas tāds ir? Mums tas vienmēr asociējās ar kaut kādu zinām ļaunumu, sevišķi ģimenes cilvēkiem. Ļoti daudz sievietes ir ļoti mankārīgas, patīk vai ne, jāsaka, tas ir ļoti mankārīgas. Ģimenēs to ļoti var izbaudīt. Un tad tos vīrus bakstu iet labākā darbā, vai arī bērnu labākā darbā, tā vietā, lai dotu mieru. Un runāt tā normāli, ka darbs ir darbs, jā, darbs nozaļas kaut gāja. Bet, to spiedienu noteikti katrā ģimenē ir izdzīvojuši. Un kā viņi skatījās uz nabadzību? Nabadzība tas ir patvērums dvēselē. Starp citu varētu pierakstīt, jums tas noderēs kaut kad šādi pārskatiet. Tas ir patvērums dvēselē. Liekas jocīgi, tāpēc, ka liekas patvērums dvēselē, tas ir liels īpašums, ja ne? 3 hektārs zemes, it kā, ja? Bet izrādās, ka nabadzība patvērums dvēselē. Miers tas ir līdz ar to, miers. Cilvēks ir pasargāts, principā, ja? Un viņam līdz ar to ir prieks no tā, ka nedraud viņa īpašumam, viņa finansēm, briesmas nedraud. Tā kā loģiski no vienas puses. Savu veidu prieks, ja? Priecājoties iekšā kunga. Un, ja tu seko Dievam, tad loģiski tas prieks, tie ir automātiski. Tas, ja tu neesi super turīgs, varbūt esi pat trūksīgs. Tāpēc, kad, ja mēs strādājam parastu darbu, nabadzība pa lielam ir garantēta, ja, kaut kādā mērā. Bet par to nav jāuztraucās. Pāvils saka, priecājieties, ka jums ir ko ēst un mugurā vilkt. Labāk jau ar jums ir uz galvas, jā, tie ziemeļu tauta, tomēr mēs esam ziemeļu tauta, nesam dienvidos, ka var zem palmas gulēt un banānu nokratīt no palmas un paēst, jā. Tā kā, tad ir vēl viens. Nabadzība tā ir atpūta. Ja mēs salīdzinām biznesmeņus, pat kristīgie biznesmeņi, es nezinu to vārdu, tas diezgan lauž manu izpratni par daudz ko kristīgais biznesmeņs, jo Bībelē tādu lietu vispār nav. Kāds norādīt uz Abrahamu, es jums varu pateikt, ka Abrahams vispār nekādas schēmas netaisīja, lai būtu bagāts. Viņš neko neschēmoja. Viņu vienkārši Eģiptes ķēniņš svētīja, tikai tāpēc, ka Eģiptes ķēniņu Dievs uzrunā, lai neaiztiek Abrahams sievu. Kaut vai tāda maza epizode, tur arī par ko būtu padiskutēt. Tas no pasaules ienāca kristīgā vidē, kā kristīgais biznesmenis. Lai gan Dieva vārds māca, ja tu gribi būt pilnīgs, tā viņš kaut ko norādīja uz kaut ko. Mums ir kaut kā pretēji kristīgais biznesmenis. Kaut kā neiet kopā ar evaņģēlisku tādu mācību. Bet labi, turpinot par nabadzību. Tā ir atpūta, jā, dvēselē, kā jūs teicat, patvērums dvēselē. Un ļoti interesanti, ka tas ir arī gudrības avots. Kāpēc? Tāpēc, ka dvēsele atpūšās. Līdz ar to tevī paaugstinās nomoda status, nomods par savu dvēseli.
tu kļūsti redzīgāks garīgi. Un vēl viņi saka, ka nabadzība tas ir gudrības avots. Parasti mums ir mācīts, ka gudrības avots tā ir skola, bet kristīgā vidē tomēr gudrības avots, kas saistās, protams, ar klusuma skolu, dvēselisko klusuma skolu, ne tikai fiziski. Jā, tad tā mazliet dublējās gudrības avots, jo tu sāc saskatīt to, kā mums nebija parasti laika pievērst uzmanību. Un nabadzība tās ir arī lažas, kā? Augstprātībai. Lažas augstprātībai. Lažas lepnībai. Ļoti tāda, kā redzat, nabadzībai diezgan daudz plusu. Protams, ka to neviens negrib. Un Dievs saka 20. pantā, svētīgi jūs nabagi. Tā ir svētība. Mums liekas, ka bagātība ir svētība, ja? Kas ir kā bēgošs vergs, kas taisa tikai nepatikšanas saimniekam palielam. Tātad vēl nabadzība, brīvība no soda. Kāda soda? Mankārības soda. Kāda soda? Jo bieži vien bagātība mūsdienās saistās ar schēmošanu, ar kaut kādu nelielu blēdības piesipību pat. Apsties kā lielveikals schēmo, ja? Lai nopelnītu. Uztaisa iepakojumu, kurš liekas kā vienmēr 500 gramu, a tur ir tikai 200 vai 340, tur tās variācijas. Un uztaisa tā, ka cilvēks, cilvēks parasti mūsdienās vienmēr steidzās, viņam jāsteidzās kaut kur, un viņš paņem cerībā, ka ir nopirkts vairāk, pa zemu cenu, izrādās, ka viņš nopirka dārgāk, tikai daudz mazāk rezultātā. Ja? Līdz ar to mēs esam brīvi jau. Cilvēki ir brīvi no soda, jo bagātība principā tas ir savu veidu sods. To mēs varam redzēt. Pieskarsimies atkal Lukas evaņģēlijam 6. nodaļai. 24. pāns, ja? Bēdas jums bagātie. Bēdas. Atceramies, kā bija ar to bagāto un Lācaru. Lācars, kurš bija slims, nevarīgs, bet tam dievbijīgs, dievmīlūgs un slims. Mums tas liekas jocīgi, jo mūsdienās jau kā sludina. Ja Dievs tevi svētī, tad tu esi vesels, bagāts un apsveitīts no priekša no pakaļas. Bet klausoties to stāstu, ko Jēzus runāja par Lācaru un nabago un bagāto vīru, ja? Divi personāži, bagāts vīrs un Lācars. Bagātais jau saņēma atalgojumu šeit, bet viņš saņēma tur arī sodu par savu bagātību. Pirmkārt jau viņš šo svētību, jo tā ir savu veidu arī svētība, un līdz ar to tā ir liela atbildība. Viņš to visu notralināja ar pudeļu brāļiem, ja, un dzīvoja savās iekārēs. Viņam paņem Abrahamu, kurš bija Dieva svētīts, viņš neko neskēmoja, Dievs viņu svētīja. Viņš vispār nebija piesiets pie bagātības, viņš bija viesmīlīgs, dodošs cilvēks, viņš bija brīvs no materiālām lietām. Viņš neko tur neskēmoja, tā kā mums mēģina parasti teikt, redz kāds Abrahams, to, ko es esmu dzirdējis kristīgā vidē, it kā viņš būtu izskēmojis, ka otrā izvēle ir labāka izvēle, tā ir Dievs svētīs. Ja tu pirmo izvēli atdod Lotam, kurš izvēlējās Sodam, ja, kur zemi, kur zeļu plaukst, bagātība, finansiālais kurs un bezdarbs, un tur viss tur super-puper, viņš izvēlējās tūkstnesi. Kāpēc? Viņš bija absolūti brīvs no bagātām. Viņš pie kā visvairāk strādāja. Viņš bija bagāts tikumos. Abrahams bija bagāts tikumos. Un tas nav tā, ka viņš izskēmoja to labāko daļu. Viņš vispār par to nedomā. Viņam neinteresē tās finansiālās, materiālās lietas. Viņam interesē sirds stāvoklis Dievu priekšā visu pirms. Jo bagātība tā ir atšķirīga lieta. Tas ir rindas galā kaut kur kristīgam cilvēkam. Protams, kāds pateiks, tu tā domā, līdz ar to tu nekad nebūsi bagāts.
Bet Bībele kaut ko citu saka. Ja Dievs gribēs, tu būsi bagāts, pat neprasot, tu gribi būt bagāts vai negribi būt bagāts. Ir tev 5 izglītības augstākās vai nav. Viņš tu neprasīs. Ja viņš gribēs, lai tu esi bagāts, tu būsi. Ja tu gribēs, lai tu esi slims, tu vari dzīvot veselīgi, kā tu gribi, tu būsi slims. Viena iemesla dēļ. Dvēseles labumam tikai un vienīgi. Viss, ko Dievs dara, nenotiek bez viņas ziņas tavā dzīvē. Viss, ko viņš dara, viss ir labs priekš tavas dvēseles. Un tu varbūt esi trūcīgs, nabadzīgs. Tad tagad tu zini, kā skatījās ticīgi cilvēki uz nabadzību. Un tagad tev ir jāsaprot, ka tas jau vēl nav gals. Tas mums palīdz dzīvot likumīgāk, palīdz mums dzīvot dievbijīgāk. Runājot par nabadzību tātad. Tā ir brīvība no soda. Ja tu ieciklējies uz bagātību, principā gaidi gaidi sodu. Nabadzība, pazemības sakne. Jo tu nevari izdzīvot nabadzību, ja tu nesaproti to, ko es tikko arī teicu. Ja tu nesaproti to, ka nekas bez Dieva ziņas nav tāpat tavā dzīvē. Un ja tu to nesaproti, ja tam netici, vai Dievam netici, tas skaidrs, tu neiemantos pazemību, tu iemantos drīzāk kaut kādu neapmierinātību savā sirdī, kas pārvērtīsies par depresīvu stāvokli. Jo tev ir neapmierinātība, tev liekas, ka Dieva nav, Dievs pat tev ņirgājās, nav tā kā tam kaimiņam, kurš ir bagāts un dara, ko grib, un viņam viss tur iet kā smērēts, un tā nomās izskatās, patiesībā tā notiek. Un, ja tu neusticies Dievam, tad, principā, nabadzība tev tā kā lāsts izklausīsies. Ja tu tici Dievam, tad to pieņemsi, ok. Paldies par šo brīvības skatījumu uz šo te problēmu, jo daudziem tā ir tiešām problēma, arī kristīgā vidē. Nabadzība tā ir daudziem problēma. Un pats sliktākais, ka cilvēks sabeidz savu dvēseli ar to, ka viņš neiziet likumīgo ceļu, evaņģelisko ceļu, ka viņš neskatās uz šīm lietām bībeliski. Un, ja viņš to nedara, protams, viņš sabeigs savu dvēseli, viņš būs depresīvā stāvoklī. Tātad, normāli ticīgajam, ja viņa dzīvē ienāk nabadzība kaut kādā mērā, tas ir pazemības avots, ir pazemības sakne. Jo tu nevari uzticēties Dievam visās lietās, ja tu šim te netici. Tev būs grūti uzticēties Dievam. Ja tu uztversi nabadzību kā lāstu vai kā nolemtību, ja kā lielu nelaimi. Bet man ir viens uzmudrinājums priekš jums visiem. Ja mēs dzīvojam dievbijīgi, vismaz cenšamies, neiet runa sanāk vai nesanāk, bet ja mēs cenšamies, tad pa lielam vairāk kā 50% skaidrs, ka Dievs tev svētīs bagātīgi, tāpat kā Abraham, kaut vai. Vismaz, ja ne kā Abraham, tad vismaz normāli, ka tu dzīvosi dievbijībā un viss būs labi. Neskatoties, ka tev varbūt apstākļi slikti un kaut kāds sliktumi. Ja, tā kā te darbojās arī otrs, teiksim, tāds apsolījums no Dieva. Ja, cenieties priekš pēc Dieva valstības un tās svētības var pielikās. Nav jau tā, ka tev tur galīgi jāmirst nost un tu tur agonijā mocies ticīgais. Ja. Tā nav. Pat, ja mēs pastamies uz Lāceru, jā, viņam bija ļoti slikti. Viņam nebija dzīvesvietas, naudas nebija un veselība nebija. Līdz mūža galam, un viņš bija svēts, bet viņas sirdī bija miers, dziļš miers, uzticība. Un ja ar tevi ir Dievs, un Dieva klātbūtne ir ar tevi, tā kā Džingis Vagards teica, es labāk dzīvoju kartonu kastē nekā lielā pilī bez Dieva. Te ir tas variants. Tu būsi tā kā ietērps Dieva tādā mīlestībā, žēlstībā, pat tad, ja tev ir slikti. Toties tev ir Dievs. Tā kā to mēs redzam pie Lācera. Jā, tā svētība ir daudz labāka un lielāka nekā tā pašapmierinājums, kaut kāds krievisku ķišēņi, jāsaka, ko mēs saņemam no šīm materiālām lietām. Tāpēc Dievs, tas ir daudz labāk un dziļāk. Tātad pazemības sakne, brīvība, jā, tā ir brīvība, un līdz ar to gan jau vēl kaut kāds punkts ir, bet nes tos galvenos izrakstīja, drosme. Ja tev ir brīvība, atnāk arī klāt drosme, un drosme nevajag izspiest, kā mums viens otrs mēģina te mācīt, ka drosme var izspiest kaut kāds vingrinājums īpašais, un tu esi tā drosmīgs. Nē, drosme pieliekās klāt pie tavas brīvības.
Un te arī tīri likumsakarīgi, ja tev nav tā bagāža liela finansiālā, ja, tu arī būs drosmīgs, tāpēc, ka tev jau zaudēt nav, ko tev nekā arī nav. Tas ir brīvs kā putns. Ja mēs pieņemam to, ko Jēzus saka, ja tu gribi būt pilnīgs, ja, tad pārdod to visu un izdod nabagiem, ja, arī te piedzimst drosmi tīri automātiski. Tāpēc, ka tas ir brīvs, kas tev var saistīt. Tāpēc jau Dievs mums māca dzīvot šo garīgo dzīvi. Un te ir runa par nabadzību, ko šie punkti, es ceru, ka jūs piefiksējāt, viņi noderēs. Tad, kad jums tiešām būs grūti un maz aldziņu, vai varbūt arī alga nebūs, sāksies tur šitāt ciparu valūtu un ko tad darīs, jā. Pat darbs neko nepalīdzēs. Bet uzmudrinājums ir tajā, ka bez Dievziņas nekas nenotiek, un līdz ar to, ja tu uzticies Dievam, ka tavu mati ir skaitīti, tu pats viņus nevar sevi izskaitīt, tad Dievs jau viss tavs mats ir izskaitījis. Ja tu viņam uzticies, tad tev būs sirdī miers, tev tā jābūt, ja, ka tev ir pazemība Dievu priekšā Dievs, tu to visu regulē, ka ja man jābūt tādā stāvoklī, es pieņem to, es tev mīlu Dievs, un es tev pateicos, ka to visu dari manas dvēseles labad, visu pirms šeit, un arī tas, ka mēs saņemsim atalgojumu. Ja mēs neburkšķiesim, tad paļausimies uz Dievu attiecībā par nabadzību runājot, ja? Un ne tikai, tur jau arī ir daudz citas šķautnes, bet labi, tas ir tas viens, ko es gribēju jums pateikt. Tātad lasam tālāk. Tātad svētīgus nabagi, jo jums pieder Dieva valstība, apsolījums, ja? Jau atalgojums. Ne tikai Dieva valstība, bet jau vēl būs kaut kāds atalgojums, ko mēs lasām vēstulēs. 21. Svētīgi jūs, kas tagad izsalkuši, jo jūs būsiet paēduši, izsalkuši. Svētīgi jūs, kas tagad raudat, jo jūs smiesaties. Izlasīšu visu, un tad mēs vēl pastīsimies kaut kādas. 22. Svētīgi jūs esat, kad cilvēki jūs nīst, izslēdz no savas vidus, lamā un zaimo, nicina un tā tālāk jūsu vārdu cilvēka dēla dēļ. Kad tu esi ticīgs, piemēram, un tu dzīvo absolūti savādāk nekā neticīgie cilvēki. Tevs dzīvesveids ir pilnīgi savādāks nekā neticīgie. Un loģiski pasauli to pamanīs un viņi tev nicinās. Varbūt tev pat nav jāsludina, ka jāsaka, ka tu esi ticīgs, bet viņi redz, ka tu to nedari un vēl šito nedari. Jā, viņi tev nicinās, viņiem būs attieksme kaut kā tāda negatīva pret tevi. Un Dievs saka, tā ir svētība. Mēs izvairamies, mēs pārdzīvojam. Nevajag pārdzīvot, nevajag izvairīties, uzticamies Dievam. Priecājieties viņā dienā un dejojiet, jo jūsu alga ir liela debesīs, jo to pašu viņu tēvi ir darījuši praviešiem. Līdz ar to Dievs uzmundrina to, kas mums nākotnē pieder. Jau pieder tagad, bet nākotnē mēs to redzēsim, kā tas ir. Ja? Gan tas atalgojums, gan Dieva valstība. Līdz ar to nokāra degunu, ka tev tur nīcina, tur apsaugā, tev tur baksti, tur varbūt tiesi. Tas viss ir nenozīmīgi attiecībā pret tavu ticību, tā vajadzētu vismaz būt. Un starp citu, viens no tēviem teica tādu lietu par nabadzību, jā, es te atcerījos, jā. Tas nabaga cilvēciņš, zin, kā mums ir mācīts ziedot, jā, darīt labu, tepat tālāk arī būs, jā, katram lūdzējam dot, neatprasi, var sakot, labdarīgi mums jānodarbojās, ja tur tālāk pantos rakstīts. Un interesanti tas, ka tas nabags, to, ko mēs sastopam savā dzīvē, reāli, kas ir trūcīgs, nevis tie slaisti slīmesti, ja, kas strādāt negrib un baro savus nāvus šitās te atkarības kaut kāds tur dzeršana, pīpēšana, vēl kaut ko nepatiem, pat tu var neiet un, jo tad tu uzreiz esi līdzdalībnieks, ja viņam būtu nauda, lai viņš piedzertos vai uzpīpēt, ja. Ne pat tiem, ja, bet trūcīgi ir tiešām, kas ir, izsalkuši, teiksim, kā Vācijās bija izsalcis, bet tam vēl slims, pat tādiem trūcīgiem ir runa, kas nav slinki, ja nedzīvo šo te grēku pilno to dzīvesveidu. Tad tie cilvēki ir vienkārši, Dievs viņiem atļāva nonākt tādā stāvoklī vienetas dēļ, sarmītas dēļ, Jāneka dēļ. Iedomājieties, mūsu dēļ tie cilvēki nabadzīgie, Dievs atļaus tam notikt, lai tie cilvēki būtu nabagi Raimonda dēļ, Daigas dēļ,
Jūs varat iedomāties, ko Dievs dara priekš tevis un manis. Kāpēc? Es neredzu kaut kas tas ir. Jābeidz? Jābeidz, jā. Ilgi. Nu, lūk. Un kāpēc tas tā ir noticis? Lai tu varētu saņemt atalgojumu, ja tu rīkosies pēc evaņģēlija, ja tu viņam iedos no tā, kas tev ir. Tad, kad mēs ziedojam, Dievs tev to ir sagatavojis, lai tu savu ticību parādītu darbībā, un tu viņam noziedot, tu viņam dod kaut ko labu izdara, vai tēju uztais viņam, ja viņš tur kādu telpā tur nosals nabadzīgs, ja, un tu iedod tējas, un kaut kādu labu lietu izdara. Un tas ir priekš tevis, iedomājies, tas cilvēks ir pakļauts, tie cilvēci ir kaut kādām briesmām. Vienetas dēļ. Varat iedomāties, vienetas dēļ. Lai vieneta varētu parādīt tikumu. Un Dievs ar to nodrošina atalgojumu par šādu rīcību. Bet tagad ir jautājums, kāpēc Dievs pats viņus nevarētu svētīt tos trūcīgos, nabadzīgus? Kāpēc nevarētu svētīt? Dievam nav problēmas. Viņam ir svarīgi, lai algu saņem Jāneks, vienetas saņem algu. Saprot? Tevis dēļ tas nabadzīgs. Un Dievam nav problēmas svētīt arī bez tevis to nabadzību. Bet cits atalgojums būs šiem nabadzīņam, ja viņš pareizi izturēs šo te pārbaudījumu. Varētu teikt arī pārbaudījumu. Labi, lai tas ir pārbaudījums. Ja viņš likumīgi, bībeliski parādīs savu ticību, savu pacietību, uzticību, un ka viņš ir spējīgs pateikt Dievam paldies par šo briesmīgo stāvokli cilvēcīgi, tas ir briesmīgs stāvoklis, ja, jo krustavārds vispār ir neticīgiem vai masticīgiem ģeķība, ja, stulbums kaut kāds. Bet, ja šis cilvēks rīkojās pēc ticības, pēc evaņģēlija, viņš saņems nesliktāku atalgojumu par Vienetu, par Jāneku, kurš palīdzēja un ziedoja vai deva kaut ko. Saprotiet? Mūžības priekšā tas nabadzīgais varbūt būs pat vairāk svētīts nekā tu, jo viņš bija pacietīgs, viņš bija spējīgs savā trūcībā pateikties Dievam par visu, ka Dievs viņam ir dāvājis šo žēlastību, un viņš ir spējīgs to ieraudzīt un pateikties Dievam. Tas nav tā, ka, tas nabaks ir tādā nožēlojamā stāvoklī, bet te Jāneks te kā zvaigzne, malāts, jā, viņam ir ko iedot. Ne? Nekas tam līdzīgs. Dievu priekšā Jāneks nav labāks par viņu, ja, tāpēc, ka Jāneks ir vieglāk iedot no tā, kas tev, no tā, kas tev pārpaliek, piemēram, nekā būt par nabagu, jo nabagam ir grūtāk tie ziņā, ka viņam ir tiešām daudz jāuzticās Dievam, lai viņš izdzīvot kaut vai, lai viņš savā depresijā nenoslīgt. Bet viņš ir spējīgs pateikties Dievam, tāpat kā Lācers bija spējīgs pateikties Dievam par nabadzību, par izsalkumu, veselības stāvokli slikto. Lācers bija spējīgs to izdarīt. Un viņam ir cits atalgojums, un to mēs zinām, ja, tur ir Jēzus atklāja. Un viņš teica tā, un Abrahams tur teica tam bagātiem, ja, tu jau savu esi dabūjis šeit uz zemes dzīvojot, ja, savu prieku, uķišēnīgi, krieviskums, tā ir izlūkos. Tu esi to visu saņēmis, ja tu biji bagāts, tev bija tas, un līdz ar to tas tā kā par bagātību runāja, tas ir sava veida sots, ja tu tajā dzīvo, un ja tu akcentē savu ticību uz to materiālu. Tas ir sava veida sots, tas tā kā lāsts apmēram ir tādā ziņā. Ja tu dzīvo kā Ījabs vai kā Abrahams, ja, kurš bija absolūti brīvs un neko neshēmo, lai būtu bagāts, bet Dievs viņu svētī tāpat neatkarīgi. Schēmo, neshēmo, viņš vienkārši dzīvo dievbīgi, un tas ir viss. Tā ir cita kvalitāte, tas ir pēc tam kas cits. Labi, es vēl neesmu te pabeidzis, tikai to pašu svarīgāko, kas man likās no tā visa, ja. Tātad jūsu alga ir liela debesīs, ja mēs pareizi rīkojamies pēc evaņģēlija tajos apstākļos, kurus mēs atrodamies. Un tad ir sākās bēdas jums bagātījiem, jo jums jau ir sava alga, jeb apmierinājums, varētu tā iztulkot. Un mūsu dzīvēs, ticīgo dzīvēs arī bieži gadās, ka mēs arī esam, tā kā apmierināti ar visu. Dārzs ir izravēts, bērni paklausīgi, paēduši esam, tāds rītīgs kristietis, un tu tāds kā pašapmierināts. Un starp citu, tas ir bīstams stāvoklis, ļoti bīstams stāvoklis, visi svētie to saka.
bija vienam svētiem tāds gadījums, ka viņam prasa, nu kā tev pagāja diena, viņš saka, ļoti sūdīgi, es ļoti nelaimīgi jūtos. Es nezinu, tas ir tik traģiski un briesmīgi, saka, ka nu, neviens man pāri nedarīja, neviens man neapsaukāja, viss man ir labi, un es jūtos draņķīgi. Kāpēc? Jo priecāties var tikai tie, kas ir pašapmierināti. Pa lielam, ja? Te ir tas stāvoklis. Es nerunāju par prieku, par Dievu, ka mēs priecājamies, ja, un par viņu svētībām, bet tieši tā, ka visi ir labi, visi tev glaimo un tā. Nekas nenotiek tāds, ja, un pašapmierināts, ir tāda pašapmierinātība, jo mēs zaudējam uzreiz automātiski kalvu debesīs. Un tas ir signāls, ka tas ir briesmīgs stāvoklis, mums ir jāpārmeklē sevi, kur mums vajag revīziju iztaisīt savā dzīvesveidā. Jo liekas, viss ir normāli, ar vēdaru, es esmu ticis galā, tur ar otro punktu, ja, lepnības, esmu ticis galā, trešo, liekas, viss ir normāli. Tā tad atgriežamies pie pirmā, lai ietu tālāk, ir punkti, un revizējam konkrēti, ko pamainīt. Jo bija laiks, kad tu nevarēji dzīvot šo dzīvesveidu, kāds tev tagad ir, bet tagad tu tajā esi iedzīvojis, ej dziļāk ticībā, tas to arī nozīmē. Dievs, ko saka, ej dziļāk ticībā, un te ir rakstīts tā. Tā, 24. Ja? Bēdas jums bagātījiem, jo jums jau ir sava alga. Atkal bēdas, kas tagad esat pēduši, jo jūs izsalksiet. Ja, tev var būt tāds disciplīnas stāvoklis, ka tu nepārēdies, viss tā normāli, bet tur jau sāka veidoties ieradumi. Tur es negribu, bet tev ir ieradums, un Dievs ir bēdas tev, ka tu neko ar to nedari. Apmēram tā. Bēdas jums, kas smējaties, jo jūs skumsiet un raudāsiet. Tie pašapmierināti arī kristieši. Viss ir kārtībā, viss ir bumbās ģimenē, viss ir kārtībā, bērni, veseli, dārs izraviets, tur mājā jumts nomainīts, viss ir forši, ja? Bīstams stāvoklis izrādās. Tā kā tādā pašapmierināti dzīvo, ja? Kāpēc? Jo tu esi pazaudījis grēku nožēlu. Grēka nožēla vienmēr vedīs, askaizē dziļāk, nošķirtībā no pasaules, no grēkiem visus pirms. Jo kas mīl pasauli, tajā nav Dieva mīlestības. Tas ir tāds viens. Te būtu ļoti daudz, ko labi bēdas, kad jums visi ļaudis teica glājumus, un visi ir kārtībā, visi ir forši darbā, forši, ģimenei forši, bet jums, saviem klausītājiem, es saku, mīliet savus ienaidniekus, izrādās, ja? Dariet labi, ja atkal cita tēma pāriet, ja dariet labi tiem, kas jūs ienīst, svētījiet tos, kas jūs nolāda, lūdziet par tiem, kas jūs kaitina. Okā, vai ne? Mēs domājam, ka mūsu ļaunie gari uzbruk. Nekādi ļaunie gari. Tas ir dakteris Pēciņš, tagad veselē, tas arī to nozīmē. Viss. Labi, mēs laikam neturpināsim jau diezgan ilgi. Te būtu līdz 30. pantam diezgan interesants, starp citu palasiet paši, un jūs to redzēsiet. Labi, es arī nobeigšu tādu garu sanācu. Paldies par uzmanību.